Esiet sveicināti jūs mājās, ēterā Kuldīgas novada vēstis, un šoreiz mēs runāsim par muzeja nakti, kas notiks 20. maijā, un uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas novada muzeja mārketinga un izglītības nodaļas vadītāju Kristu Jansoni un pasākuma Uguns un nakts idejas autoru Anci Priedi. Labdien! Tātad 20. maijā arī Kuldīga iesaistās šajā te Vislatvijas pasākumā muzeja nakts. Kā tad šis pasākums notiks Kuldīgā? Kuldīgā mums būs brīnišķīga notikuma virkne, tāds kā muzeja pavasars. Un viss šis virknējums sāksies jau 18. maijā, kad visā pasaulē tiek svinēta starptautiskā muzeja diena. Un arī Kuldīgas novada muzejs ir nācis klajā ar ļoti interesantu un ļoti ekskluzīvu piedāvājumu. Un mēs aicinām ciemos pie sevis mūsu krājumu nodaļā. Un tas ir 18. maijā. Ko tad cilvēki tur varēs darīt šajā krājuma nodaļā? Krājuma nodaļas notikums dalās divās daļās. Pirmais sets sākās pulkstens 12. Un ilgs līdz pulkstens 3. Un tad mēs aicinām skolēnus un skolu grupas pieteikties ekskursijai, kurā būs iespēja ielūkoties tajās krātuvēs, kurās glabājās vairāk kā 100 000 dažādu priekšmetu par Kuldīgu un Kuldīgas novada vēsturi. Un pēc tam vakarā, no pulkstens 3 līdz 7, tad ir gaidīts katrs individuālais interesents, kurš vienmēr ir vēlējies uzzināt, kas tad tajā krājumā slēpjās. Un tad nepilnīgi visās krātuvēs, bet vienā ļoti lielā daļā būs iespējams ielūkoties. Muzeja naktī Kuldīgā parasti vairākas iestādes piedalās un ar dažādiem pasākumiem. Kā tad šajā reizē būs? Šajā reizē tradicionāli turpināsim sadarboties ar mūsu lieliskajiem draugiem un sadarbības partneriem. Šogad programma ļoti krāšņa un interesanta. Tēma muzeja naktī šogad Latvijā ir laiks un laika ritējums, un to, vai tas laiks iet ātri vai varbūt nemaz neiet tik ātri. Un kas te dažādos laikos notiek, un tad mēs skatīsimies caur šo te laika prizmu uz dažādām Kuldīgas lietām, notikumiem, cilvēkiem, vietām. Pašā muzejā jau kas notiks pašā muzejā? Pašā muzejā absolūti ekskluzīva pulksteņu kolekcijas izstāde. Kuldīdznieki dažādos laikos tiks apskatīti dažādos tādos interaktīvos veidos. Būs iespēja ielūkoties arī tajā, kā dažādas Kuldīgas vietas ir izskatījušās toreiz, un mēģināsim saprast, kā tad viņas izskatās tagad. Padomāsim arī par to, ko tad mēs atstāsim, kas tad ir tas mūsu laiks, ko mēs atstāsim tiem, kas uz muzeju nāks pēc 50 vai 100 gadiem. Un būs brīnišķīga muzikālā programma, kurā dažādu laiku kuldīdznieki uzstāsies uz Kuldīgas muzeja balkona. Būs radošās darbnīcas, rokdarbu kopa Čaupe, un arī krājums sagatavojas interesantu darbošanos ar priekšmetiem. Tā kā būs ko redzēt, un Brīvdabas kino aicinās noskatīties Kuldīgu dažādās video hronikās, kino hronikās dažādos laikos. Tā kā par un ap Kuldīgu un izmaiņām tajā. Kas vēl no vecais rātsnams droši arī iesaistās? Kas vēl iesaistās? Vecais rātsnams iesaistās ar ļoti interesantu programmu tieši rātslaukumā. Tur dažādas izstādes un improvizācijas teātris un solās, ka būšot pārsteigumi. Nu, tad mēs gaidām šos pārsteigumus. Kuldīgas novada doma sēka atvērta apmeklētājiem, tur absolūti ekskluzīvas ekskursijas, iespēja ielūkoties dažādās tādās vietās, kuras atkal jau nevienmēr ir atvērtas apmeklētājiem, tostarp par un ap domas pulksteni, kā tādu interesantu objektu, kur atkal laika ritums parādās. Kuldīgas galvenā bibliotēka un mākslas nams ir viena no jau tādām tradicionālām vietām, kurā būs ko redzēt un ko darīt. Tad viena pavisam jauna iniciatīva, kuru būs iespēja aplūkot pirmo reizi plašākajai auditorijai, tā ir mākslas un radošuma telpa M22. Tā ir Mālu iela 22, kurā Ieva un Oli Linkvisti ir atraisījuši tādu jaunu brīnišķīgu lokāciju,
kurā būs skatāma izstāde krāsu mācības un gleznošanas kursu audzēkņu izstāde, kurā dažādi interesanti ļaudis brīvā laikā nodarbojās ar mākslu. Un tad būs iespēja noteikti arī uzzināt, kas tālāk notiks šajā jaunajā Kuldīgas vietā. Līvijas Rezevskas izstāžu zāle arī atvērtā apmeklētājiem. Tur Liepājas mūzikas un mākslas dizaina vidusskolas pasniedzēju un audzēkņu darbi. Un vēl un vēl, un tad tas viss tā mutuļos un vārīsies, un piektā gada parkā būs uguns un nakts. Pirms mēs runājam par uguni un nakti, tad no cikiem jau cilvēki tiek aicināti uz šiem muzeja nakts pasākumiem? Nu, tas sākuma laiks ir atšķirīgs dažādām vietām, bet kopumā tas ir no pulkstens 7, 8, tad līdz pusnaktī vai pulkstens 1, kā kurā lokācijā. Es varu aicināt paskatīties Kuldīgas novada muzeja mājaslapā, un tur ir pilna programma ar visiem aprakstiem un informāciju, kurā var redzēt, kas kur notiek un saplānot šo naktī vienkārši brīnišķīgi. Paldies, tad jāķers pie muzeja, pie uguns un nakts, kas būs muzeja naktī. Esam atkal atpakaļ studijā un šoreiz runāsim par pasākumu, kas iekļaujas muzeja naktī. Tas ir Uguns un nakts un Ance. Jūs esat idejas autori un arī nomainījies blakus sēdētājs. Iepazīstiniet, kas tad sēž blakus? Blakus sēž, es teiktu, cilvēks mēbele vai cilvēks, kurš šogad, cilvēks, relatīvi, tikpat relatīvi kā laiks, tikpat relatīvi cilvēks, kas ievadīs uguni un nakti, kā saka, šī gada simbolika mums ir tad cilvēks mēbele. Kāda ir ideja, kāda ir koncepcija šim pasākumam? Pati koncepcija, protams, ir kaut kādā mērā nedaudz krāšņot muzeja nakti. Būt piederīgam šim laikam, ņemt kaut kādas mūsu laikmeta idejas un miksēt kopā ar kaut kādām vēsturiskām. Katru gadu mēs pieķeramies kaut kam savam klāt. Piemēram, sākām mēs 3 gadus atpakaļ ar Rainu un Aspāziju un dzeju, tad pagājušā gadā mums bija pasakas, un šogad mēs sekojam tam, ko mums piedāvā muzeja nakts, tas ir laiks. Un miksējam veco senatnīgo kopā ar laikmetīgo mākslu. Nu, un laikmetīgā māksla, kā mēs redzam, sēž jau mums blakus. Ko tad cilvēks šajā 1905. Gada parkā ieejot varēs darīt, baudīt? Baudīt, pats atslēgas vārds jau ir uguns un nakts. Uguns visā tās izpausmē, gan kā gaisma, gan kā siltums, gan kā kaut kāds izstarojums, kaut kas gan iekšēji, gan ārēji, kā es saku, no ārā nācis iet mūsos iekšā. Nu, lūk, būs dažādi, es gribētu teikt, it kā pitstop vietas visā parkā, un ne tikai parkā. Šogad mums pievienojās, tāpat kā arī pagājušo gadu, bērnu jauniešu centrs, kam paldies viņiem. Viņi piedāvās fotoizstādi, un es domāju, ka arī no ārpus varēs redzēt, ka viņi tenī naktī ir gatavi strādāt ar gaismu un uguni. Tad, kā es teicu, visā parkā būs 9 dažādas pitstop vietiņas. Jauninājums, kaut kā negribas atklāt visus noslēpumus, bet es apsolu, ka 5. Gada parkā šogad ūdens uzziedēs. Varētu teikt tā, ar gaismu. Tā kā noteikti naktī ejiet uz gaismu un uz ūdeni, varētu teikt tā, būs pārsteigums, kas būs tikai un vienīgi tanī naktī. Es domāju, ka man bēl, ka varētu būt tā arī tā, ka citi teikt, tu vakar redzēji, ejam šovakar skatīties, bet tas būs tikai tanī naktī. Un tad, kā parasti, liels paldies paletei. Palete šogad uzstāsies ar gigantisku gleznu, jā, veidos mums oriģinālu darbu Kuldīgā, vēl nebijuši. Tas ir vismaz 3x3 metri liela glezna. Kas un kā taps, to mēs redzēsim, protams, procesa laikā, un viņi mums nebeidz pārsteigt katru gadu. Tad tālāk mums ir centrālais laukums, kas ir tieši pie pieminekļa.
Tur piedāvās, tiks piedāvāts unšovs, kas, protams, naktī brīnišķīgi izskatās. Dejos mums tāds dēja ansamblis Venta ar savu jauno programmu. Un paldies arī Bīdze Momenta dejotāju grupai. Gaidīsim arī viņus. Kā ierasts, Jāņa naktī uzzied papardziets vienreiz gadā, tad muzeja naktī, vai precīzāk, kad ir uguns un nakts, uzzied mīlestības koks vienu reizi, un pie kura var iet droši fotografēties. Un, kā viņš katru gadu uzzied savādāk, kā šogad, to skatieties, protams, 20. Maijā, no 2022 līdz 2024, ļoti ierobežotā laikā. Bet, nu, tā kā ir atklāta jau vieta, nebūs tālu jāmeklē. Nu, lūk, tad tūkstots baltie gulbi mums būs atlidojuši arī ļoti skaistas latviskās zīmes izgaismotas caur uguni un kalēju brālība, kas kopā miksēsies, kas ir senatnīgais kalēji kopā ar dīdžeju, atkal veidos kaut kādu jaunu transformāciju un pārveidojam. Vienmēr sakot, visādas dullības ne par velti šo sauc par mākslas kaleidoskopu. Tas ir tad, kad sakrīt visādas krāsas un visādas formas sakrīt kaut kādā jaunā kombinācijā. Nu, skaidrs, paldies, tad nedaudz ir ieskicēts visa muzeja nakts un skatītāji pēc tā visa atliek vienkārši doties uz Kuldīgu muzeja naktī 20. Maijā un baudīt to visu, par ko tad mēs šeit arī runājām. Paldies jums un paldies arī skatītājiem un ar jums tiksimies jau pēc nedēļas. Atā.